Re! Viss ēters ir te! Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesa šodien sāk izskatīt krimināllietu, kurā apsūdzēts Jānis Sonders par žurnālistes Ingas Spriņģes vajāšanu. Draudi, nevēlama saziņa un pat ierašanās žurnālistes darbvietā turpinājās ilgstoši un apsūdzētais agresīvā veidā vērsies arī pret citiem cilvēkiem. Kā nozīmīgu precedentu, tie lietas iztiesāšanu tiesā vērtē arī Latvijas žurnālistu asociācijā. Un stāsta Vita Anstrate. Taču tā aizstāv noteikumus visu laiku. Pakāpies atpakaļ divi metri. Neaiztiec mani. Pakāpies atpakaļ divi metri. Tu nesaproti. Apsūdzētā Jāņa Sondara domu biedri tiesa sēkā šodien pret kriminālu procesā atzīto cietušo žurnālistu Ingu Spriņģi izturējās agresīvi. Lietā, kurā Sondars apsūdzēts par žurnālistes vajāšanu, šodien notika pirmā tiesas sēde. Vajāšana izpaudusies ilgstoši, kā draudi interneta tiešraidēs, ierašanās Rebaltika birojā ar bēru pušķi un zvani arī uz žurnālistes privāto telefona numuru. Tas prasīja kopumā 2,5 gadus un vairās atkārtots iesniegums policijas. Jāatgādina, ka sākotnēji valsts policijā teicās uzsākt kriminālu procesu. Prokuratūrā uzsver, ka Spriņģe Sondara darbības uztvēra kā reālu apdraudējumu un pamatoti baidījās par savu drošību. Tikmēr apsūdzētā puse šodien tiesā uzsvērusi, tas viss esot bijis neveiksmīgs joks un vienkārši lamu vārdi, nevis draudi. Ir apkopot ļoti daudz sistemātiskie fakti, jo ir apstāsts. Tie procesi, ko uzsāk un beigās izbeidz iepriekšējā, un tur ir ļoti liels vēl tas pierādījums kopums savācies, kas pierāda, ka tā neveiksmīgā jokošana bija pārāk ieilgusi. Es pat nedomāju, ka šī ir tik daudz par mani, bet esmu vienkārši cilvēks, uz kuru faktiem uzbūvēju šo lietu kopā. Jo ir arī daudz citu kolēģi, kas ir konkrēti no šīs konkrētā cilvēka cietuši. Tādēļ šajā lietā ir ļoti liela arī simboliska nozīme, tas ir būs arī precedents. To, cik šī lieta nozīmīga, uzsver arī Latvijas žurnālistu asociācijā, jo Sondars agresīvi izturējies arī pret citiem žurnālistiem un politiķiem. Un šis būs signāls, ka ikvienai rīcībai var būt sekas. Krimināla likums par vajāšanu paredz īslaicīgu brīvības atņemšanu, piespiedu darbu vai naudas sodu. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.